Pirmā mīļa zirgu vārdā Augusts uz Rīgas zooloģisko dārzu atveda 1946. Gadā, kad ziloņu mājai tika piebūvēta nīlzirgu baseina telpa. Tāpat kā veikliem lēsoņas, labprāt sev pacīnāt ļauj arī Augusts, flegmātiskais begemots. 1960. Gadā Augusts aizceļoja uz Ķīnu, bet viņa vietā uz Rīgu atveda gadu vecu nīlzirgu meiteni Sindu. Drīz viņai pievienojās nīlzirgu puises Jonas un sadarīgajiem pārim kopumā izdevās izaudzināt 11 nīlzirdzēnus. Šis begemota mazulis gatavoja žilbinošai karjerai mūsu valsts cirkā. Bet viņa māmiņa Sinda saka, bērni, atnāciet ciemos. Sindas un Jonasa pēdējais nīlzirdzēns Augustīne piedzima 1988. Gadā un joprojām dzīvo dzimtajā baseinā. Draugs viņai tika atrasts Harkovas zoodārzā. Gadvecais Funtiks ieradās Rīgā 1990. Gada maijā un jaunajiem pārim paredzēja varenu vaislīgu nākotni. Taču Gustai un Funtai ir tagad apmēram kā 2,5 līdz 3 tonnas katrs sver un tik nozīmīgus un svarīgus dzīvnieks jau nevar atstāt bez uzmanības. Un tagad mēs esam gatavi beidzot darīt tautai zinām to noslēpumu, ka mums nav visi nīlzirgu pāris, bet, diemžēl, mums ir divas nīlzirgu dāmas, kas vairāk kā 20 gadus ir nodzīvojušas kopā, un neviens tā arī nav nojautis, ka viņas ir divas dāmas. Jo vairāk gāja laiks, jo vairāk sapratām, ka tas puņķiks no Harkovas vestais, ka viņš tā kā augumā, nav lielāks par to Gusti, bet bija tā kā tēvam jābūt lielākam. Viņam dažas uzvedības īpatnības vēl bija, kas liecināja, tā kā, kad īsti nav tā kā viss kārtībā. Bet kā tad to noteiks īsto dzimumu? Jo, padomēt paši, 3 tonnas dzīvniekam, tā no skata nepateiks, kas viņš ir puisis vai meiteni. Asins analīzes noņemt. Gal beigās 5 cm biesa stauka un ādas slānis, caur kuru vēnu atrast un asiņus noņemt ir ārkārtīgi grūti. It sevišķi jau dzīvniekam, kurš ir diezgan agresīvs. Patiesībā daudz domā, ka tie nīlzirgi tāda miera mikas ir, kas nekā tik tur gulšņā. Patiesībā, ka nīlzirgs paliek niknis, tad viņš ir ārkārtīgi bīstams. Un reiz bija arī tāda kauja šeit mums ziloņu mājā, un tad tas skanēja ne tikai ziloņu mājā, bet visu zoodārzu rēkoņi bija tādi, ka domāt, ka izbēgušas visas slauvas. Kā mierīgais un pēc skata lempīgais dzīvnieks citu ātrumu uzņem barošanas reizē. Vasarā to katru dienu var redzēt 12. 60 kg zāles veikli tiek salikt lielajā mutē un pēc tam diendusa. Ir tāda problēma. Nīlzirgi zoodārzos dzīvo vairāk kā 40 gadus. Ir pat rekords 61 gads. Ja piedzimst mazuļi, viņas parasti nav kur likt. Mūžs gars un var daudz bērnu būt. Līdz ar to arī, ja mums būtu tie mazuļi, tad patiesībā mēs mums būtu liels problēmas, tā kā katrā ļaunumā ir arī kaut kas labs. Pateicoties Vācijas kukaiņu speciālistiem, iznāk tā, ka 22 gadu vecumā Funtiks oficiāli kļūst par Funti.